Pēc valsts policijas aplēsēm tā sauktajās Krievijas prezidenta vēlēšanās Latvijā nobalsoja aptuveni 1000 cilvēku, kas ir salīdzinoši neliels skaitlis. Taču vēstniecībā viņi tika ielaisti ļoti lēni, tādēļ uz ielas veidojās rinda, kas radīja mānīgu iespaidu par lielu vēlētāju aktivitāti. Man izbrīnīja zemā Krievijas federācijas vēstniecības gatavība uzņemt šo salīdzinoši nelielo skaitu, tas jau pēc mūsu pārbaudēm, pēc robežsardzes pārbaudēm sistēmā krājās rinda tieši pie ieejas vēstniecībā. Valsts robežsardzei un valsts policijai pārbaudot visu atnākušo Krievijas pilsoņu dokumentus, noskaidrots no 1001 cilvēka, 26 beidzies uzturēšanās atļaujas derīguma termiņš. Vēl trīs personas bez derīgām uzturēšanas atļaujām pieķertas arī sestdien, veicot pārbaudes citviet. Tātad kopā 29 cilvēki. Nedēļas nogalē vairākas personas aizturētas arī par cita veida pārkāpumiem pie Krievijas vēstniecības un leģionāra piemiņas pasākumu tūmā, piemēram par militārās agresijas slavināšanu draudiem un identitātes slēpšanu. Izcils paveicis policijas robežsardzes, pašvaldību policijas un valsts drošības dienas darbs. Latvijas iedzīvotāju drošība un miers bija nosargāts. Par nemieru cēlāju un provokātoru sodīšanu vēl lems tiesa, bet Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde jau izvērtējusi dokumentus visiem 29 nedēļas nogalē pieķertajiem Krievijas pilsoņiem, kuru uzturēšanās atļauju termiņi beigušies. Secināts, ka 7 no viņiem jau saņēmuši Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusu vai termiņu uzturēšanās atļauju, vēl vairāk iesnieguši dokumentus un viņu lietas atrodas izskatīšanā. Taču 4 personām vairs nav nekāda tiesiska pamata atrasties Latvijā un viņiem valsts būs jāpamet. Pārvalde tuvākajās dienās izsniegs izbraukšanas rīkojumus ar 30 dienu termiņu. Saņemot izbraukšanas rīkojumu būs konkrēts datums, konkrēts termiņš, 30 dienas un 30 dienu laikā Latvijas teritorija ir jāatstāj. Jau vēstīts, kopumā izraidīšana no Latvijas draud aptuveni 1200 Krievijas pilsoņiem, kuri nav izpildījuši imigrācijas likuma grozījuma prasības. Pēc Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes informācijas 159 no viņiem Latviju jau pametuši paši. Ģirds Zvirbulis, Dāvids Freidenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.